Tuvojas vasara, laiks kļūst siltāks un cilvēki aizvien vairāk mēdz uzturēties brīvā dabā. Viena no brīvā laika izpausmēm ir pikniks un gaļas cepšana pie dabas krūts. Grills, gaļa, visi citi nepieciešamie piedarumi. To visu var nopirkt, bet Rīgā. Kur tad Rīgā var cept gaļu? Ņem. Vislabāk piknikā doties savā vai draugu dārzā. Bet, nu, ja tāda nav, tad šai lietai var noderēt arī publiskas pilsētas teritorijas. Piknika kultūra, jāsaka godīgi, mūsu pilsētā nu, vēl tikai attīstās. Nav tā, kad ir iezīmētas tādas plaši zināmas piknika zonas. Lai baudītu pikniku, var doties uz Meža parku, tur ir iekārtotas atsevišķas piknika vietas. Un vēl var doties uz Lucavsalu, jo Lucavsalas labiekārtotajā teritorijā arī ir izvietoti galdiņi, kur var arī nodarboties ar piknika lietām. Ļaudis, kas dzīvo daudz dzīvokļu namos un kuriem nav savu dārzu, varētu vēlēties gaļu cept pie mājas pagalmā. Šajā gadījumā gan jāņem vērā kaimiņu intereses un mājas pārvaldnieku uzstādītie noteikumi. Ir taču mājas un īpašnieki, un ja viņi sanāk kopā un nolem, kad vienai lielai daļai mājas iedzīvotāji tas ir aktuāli, tad kāpēc nē? Viņi var, tā teikt, vienoties par to un ierīkot savu grilēšanas vietu savā pagalmā, nekas jau to neaizliedz. Rīgā ir daudz sakoptu vietu. Cilvēkam varētu rasties vēlme doties piknikā kādā parkā. Nav tāda likuma, kas konkrēti aizliegtu gaļas cepšanu grilā, taču aizliegta ir atklāta uguns sabiedriskā vietā. Līdz ar to rīkojot pikniku ar gaļas cepšanu, cilvēks var saņemt aizrādījumu vai pats sodu. Tas būtu interesants eksperiments, bet nu, es domāju, ka prognozes būtu tādas, kad pie jums pienāktu vīri zaļās jaciņās, pašvaldības policisti, un aizrādītu, ka tā darīt nedrīkst. Ja jūs viņa aizrādījumam nepakļautos, tad droši vien uzlikt kādu sodu. Nu, ja tur nav pīcumā vieta, kur to darīt, un ja tas nekārt netrauc apkārtējiem, tad nekas tur nav piemēram, bet ja tas trauc apkārtējiem, un tur nav vieta notarīt būgums, kurš ne, tad ir, tas tagad nemācēšanas patīk, bet nu sots ir. Ir naudas sots Rīgas domas 80. Noteikumiem. Atbildot uz sākumā uzdoto jautājumu, kur Rīgā brīvā dabā var cept gaļu, atbilde ir savā dārzā, Meža parkā un Lucavsalā speciāli ierīkotajās publiskajās piknika vietās, daudz dzīvokļu namu pagalmos saņemot mājas pārvaldnieku atļauju, kā arī ne tas pareizākais variants Rīgas parkos, cerot, ka to nepamana policists vai parka apsaimniekotājs.